Šobrīd ir vairāki mēģinājumi meklēt citus peļņas avotus medijiem, kā izdzīvot, kā nodrošināt to, ka mums ir redakcija, mārketings, IT komanda, un tie risinājumi ir ļoti dažādi. Mēs varam skatīties, uz ASV, kur ir Texas Tribune piemērs, kur šis medijs ir, viņa galvenie peļņas ienākumi ir no dažādiem pasākumiem, workshopiem, festivāliem, un redakcionālā darbība tur ir ne tā, spēcīgākā. Arī Šveicē ir, mums ir liela mediju spēlētāja, kam, piemēram, ar Alex Springer, kur mēs redzam, pamatbiznesa nāk no sludinājumiem, nevis no žurnālistikas. Ja mēs runājam par Austrumu Eiropu un Baltiju un šiem platumgrādiem, tad tajā gadījumā mēs aizvien daudz mediju ir spējīgi arī finansēt savu biznesu tieši no ar žurnālistikas darbu. Taču šeit ir jāspēj pielāgoties šīm manas minētajām tirgus izmaiņām. Un ir vairāki šādi faktori, kāpēc šīs tirgus izmaiņas notiek. Tie ir gan lokāli, gan globāli. Ja mēs domājam par lokālām izmaiņām vai notikumiem, kas ir pēdējos 30 gadus ietekmējuši mediju nozari šeit, tad tā ir gan tirgus fragmentācija, kas ir ļoti izteikta, tad tā arī ir mūsu reģionā ir svarīga, ir oligarhi ietekme ir bijusi liela, un vairākās valstīs oligarhi ir izpostījuši vairākus mediju zīmolus un smagi ietekmējuši arī uzticēšanās rādītājus medijiem. Taču ir arī globāli efekti, kas skar kā mediju Latvijā vai Moldovā un Ukrainā, kā arī Amerikas Savienotajās valstīs, piemēram, vai Francijā un Lielbritānijā. Šeit runa ir par sociālo tīklu uzņēmumiem, šeit ir par interneta milžiem, kā tādiem kā, piemēram, Google un Facebook, kas paši sevi nesauc par medijiem, taču viņa darbība regulāri to imitē. Un ar šo darbības imitāciju viņi arī gūst peļņu, jo viņi, piedāvā reklāmas pakalpojumus uzņēmējiem. Un šī cena tur ir krietni zemāka, tā principā es būtu dēvējumu par dempinga cenu. Un pēdējo 10 gadu laikā ne tikai šie divi uzņēmumi ir paņēmuši ļoti lielu tirgus daļu no tradicionālajiem medijiem. Un tie mediji, kas nav spējuši adaptēties, ir vienkārši pazuduši, izgaisuši vai arī palikuši ļoti vāji. Un, tā ir tā globālā tendence, kur medijiem ir jāspēj pielāgoties un mainīt savu uzvedības modeli, tomēr, lai nepazustu no eksistences un turpināt strādāt. Un šī ir tā lieta, kāpēc moderns medijs meklē biznesa diversifikāciju. Un tradicionālā reklāma vairs nebūs ilgtspējīgs models. Bet šobrīd aizvien šajā brīdī tas tomēr ir lielākā daļa no apgrozījumiem mūsu platumgrādos aizvien nāk no tradicionālās reklāmas. Bet kā es jau minēju, tad tas nav uz palikšanu. Kas ir otra spēcīga lieta? Šobrīd mēs runājam par monetizāciju. Tāda kvalitatīva mediju, kas vēlās dažādot reklāmas risinājumus, ir ieviesuši natīvās reklāmas risinājumus. Un šeit mēs runājam, ja mēs par kaut kādu kvalitātes standartu, kurš ir jāievēro, tās versijas ir vairākas. Ir arī mediju pasaulē, kas izvēlās, nenoteikti konkrētu abonentu maksu, bet piedāvā ziedot par padarīto darbu. Un ir mediju, kam tas ir izdevies, un ir pat tādi, kas ir mēģinājuši abus un noslēgušies beigās par labu šim ziedojumu modelim. Taču, mūsu reģionā šobrīd primārais mēģinājums, tomēr, ja mēs domājam par biznesa modeli, kas ir ilgspējīgs, tomēr ir šī abonentu maksa, un kas iet roku rokā arī ar skaidrojošu darbu auditorijai, kāpēc tas tā ir. Un kāpēc mēs tagad prasam samaksu par to? Jo ierasti cilvēki ir pieraduši, ka internetā viss ir par velti.